Jau kopš 2014. gada starp SIA Vidzemes Olimpiskais centrs un sporta preču veikalu tīklu Sportland ir izveidojusies ciešāka sadarbība. Kā zināms, Vidzemes Olimpiskais centrs ir arī mājvieta Latvijas florbola čempionāta virslīgas komandai Valmiera Vidzemes augstskola, kur šeit aizvada savus mājas spēles un ikdienas treniņus. Jāatzīmē, ka florbola klubs Valmiera jau vairākus gadus mērķiecīgi attīsta savu klubu struktūru, veicinot jauniešu sistēmas izaugsmu, kā arī vairojot virslīgas lielās komandas panākumus. 2015. gada pavasars bija pirmā sezona, kad komandai izdevās iekļūt līgas labāko astotniekā un cīnīties par čempionāta medaļām izslēgšanas spēlēs. Lai gan pirmo kārtu neizdevās pārvarēt, Valmieras florbolisti izrādīja nopietnu pretestību regulārā turnīra uzvarētājiem un čempionāta finālistiem Mogo RTU Rockets. Uzreiz pēc sezonas atzīmējot Vidzemes Olimpiskā centra Sportland un florbola klubu Valmiera Vijā sadarbību tirsniecības centra Valēt esošajā Valmieras Sportland veikalā, sportisti saņēma jaunas Nike treniņu apavas. Nododot florbolistiem jauno sporta ekipējumu, Sportland veikala vadītāji vēlēja komandai labus panākumus jau nākamajā sezonā. Tās botas, nav tas lētākais prieks arī, tāpat kā nūja, bet botas arī jau sastāv, ļoti lielu summu un nav par to jāuztraucās, un tad tikai atliek spēlēt, trenēties un parādīt rezultātus. Jā, tas, protams, vērtējums tikai pozitīvi. Tad visiem mums apav tieši vasaras treniņu procesam, kad arī pārsvarā skrienam krosus un Valmierā tas sanāk ap Dālingu stadionu, tur daudz asfalts tieši noderēs. Arī daudziem varbūt kaut kādas mazākas traumas ir ar ceļgaliem, tiem varēs pilnvērtīgāk trenēties un labāk rezultāti nākošā sezonā. Pateicoties Vidzemes Olimpiskā centra sadarbībai ar veikalu Sportland, florbola kluba Valmiera Vijā spēlētājiem ir izdevies nodrošināt skriešanas inventāru, kas lieliski kalpos jaunajā sagatavošanās ciklā 2015. un 2016. gada sezonai. Tieši starpsezonas periodā tiek plānoti daudz skriešanas un fiziskās sagatavotības treniņu, kur apaviem ir cita specifika nekā zāles sporta apaviem. Jā, ir tā, ka mums patreiz ir divi pāri. Viens pāris ir, ko mēs skrienam un sportojam spēlēs un telpās iekšā. Otrs ir iesildoties, ko mēs parasti pirms katras spēles un arī pirms katra treniņa ejam ārā un skrienam. Tas ir arī apavs tieši. Pirmkārt, tas noteikti ir izmērs. Ir jābūt tā, ka tu uzvelc to kurpi kājās un viņai ir jājūtās ļoti ērti. Lai nav pa lielu, lai arī nav pa mazu, tā ka tu vari ievilkt, arī geitru, kas ir mazliet biezāk kā parastā zeķe, un lai nespiež viņas.